Drīz būs jau 2 mēneši kopš pāris dienu laikā avārijās uz Liepājas šosejas gāja bojā 6 braucēji. Par galveno traģēdiju iemeslu ir atzīta pārgalvīga, nedroša apdzīšana, kas beidzās ar braucēju nāvi. Bet vai šajā ziņā secinājumi ir izdarīti? Lai būtu priekšstatu, kāda tad tagad ir situācija uz Liepājas šosejas, devāmies turp un pa ceļam arī veicām nelielu eksperimentu. Jāatzīst gan, ka pats ceļš tagad ir kļuvis pārskatāmāks pēc avārijām no ceļa uzturētājiem solītie darbi drošības uzlabošanai ir turpinājušies. Krūmi tiek izciesti, ceļa līkumi saredzami no lielāka attāluma un arī grāvi pēc izpļaušanas caurredzamāki visā ceļa posmā. Viss tas posms no Saldes līdz Līdenei sanāk. Nu, šonedēļ beigsim. No autovadītāja viedokļa. Nu, cik būtiski ir tas, nu, ka ir iztīrīts šis? Nu, būtiski jau tas, ka dzīvnieks jau tur pamanīja. Tas ir vien. Tā jau, nu, paši jau šoferīši pārgalvīgi brauc jau tur tā lieta. Tāpat tās arī, nu, nezinu, stingrā policija iestāv. Un te stāsts atgriežas atkal pie bezatbildīgajiem braucējiem. Nezinu, kā tos cilvēks vēst pie prāta. Ja, kā sakot, nokļūšana tā ļoti pātrinātā veidā tur augšā pie Pētera nebaida, tad nu, man ir grūti iedomāties vēl kādas sankcijas varētu šiem cilvēkiem ieviest. Mūsu nelielā eksperimenta pieredze rāda, sitiens pa naudas maku ir iedarbīgs, acīm redzot, jo radaru zonās ar neatļautu ātrumu neviens mūs neapdzina. Eksperti ieskatā gan ir vēl efektīvāks un lētāks risinājums. Nekas tā nedisciplinē vadītāji, kā aiz muguras braucošu policijas mašīnu. Pat viņiem nav jāliek sodi, pat nav tur viss pēc kārtas jātur un par ļoti lielu bardzību pret viņiem jāvēršas. Pietiks ar to, ka autovadītāji redz, kad satiksmē patrulē šī ceļa policijas mašīna. Līdz ar to uzreiz situācija uzlabosies. Par to, kas paveikt šosejas infrastruktūras uzlabošanā Latvijas valsts ceļu soli informēt nākamnedēļ. Tikmēr iedzīvotāji norāda arī uz citiem posmiem, piemēram Liepājas šosejas 6. Kilometrā, kur arvien vēl nav sagaidīta savulaik iecerētā, tad atkal noraidītā un kaut kad vēlāk solītā kreisā pagrieziena papildu josla. Šeit jau gadiem nav izveidots attiecīgi pareizs krustojums, respektīvi ir ļoti bīstami veikt kreiso pagriezienu braucot no Rīgas. Intensīvas satiksmes apstākļos, apstājoties kaut vai vienai divām mašīnām, kas gaida uz kreiso pagriezienu, tiek nobloķēta visa plūsma. Viens otrs atopās pēdējā brīdī notiek strauja bremzēšana, it īpaši vēl, kad visi brauc kolonnā. Tur ir ļoti interesanti situācijas. Ja? Un ziemā, kad ir arī melnais ledus, nu, tas ir izteikti bīstami. Satiksmes ministrijā savukārt ir tapusi virkne priekšlikumu grozījumiem ceļu satiksmes likumā, to starp priekšlikumus par naudas soda piemērošanu atļautā ātrumu pārkāpējiem jau no pirmā pārsniegtā kilometra. Ziņojums par risinājumiem tuvākajā laikā būšot arī pieejams publiskai apspriešanai. Un Bita Krenberga, Igors Stāts un Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.